Tas mums nevajadzētu policiju, mums nevajadzētu slimnīcu, jo ķermenis tā sakārtojās, kad, nu, to, kad kamēr tu pats to neesi izbaudījis, vispār, man liekas, tas nu, nav saprotams. Pirmos divus gadus es teikšu, es nejūtu ne to, to enerģiju, ne nekā, bet nu, nu, tagad vienkārši tas ir pasakājumi, ko tie, nu, kaut kā ķīmija tu rodās. Nu, nu, cilvēks organismus viņš jau nav izpētīts un diez viņi kādreiz izpētīs. Tad otrā ir šita. Trešais ir šitā, un ceturtais ir šitā, un šitā pusstūna, šitas ir tie četri stāvokļi. Un kad šitā, nu pilnīgi tev kars skrien caurs. Tie enerģētiskie punkti šitie te, un pēdās šitiem te, nu vienkārši deg.